Re, viss ēters ir te! Ļoti vējains, brāzmains rīts, kā jau esam pieminējuši vairāk kārt. Brāzmas ļoti spēcīgas, pat šur tur Ventspils ostā 29 metru sekundē. Un arī vairākās vietās Latvijā, diemžēl, tas ir izraisījis plašus elektrības piegādes pārāvumus. Pat 6,5 tūkstoši klientiem valsts rietuma un austrumu daļā traucēta elektrības piegāde. Tā tika ziņot 7:00 no rīta, bet kāda pat labāna ir situācija? To jau tagad jautāsim Alīnai Kozlovskai, uzņēmuma sadales tīkls pārstāvē. Labrīt! Sveicināti! Jā, tik tiešām stiprais vējš rada traucējumus elektroapgādē, un šorīt pēc 7:30 tā ir traucēta kopumā ap 6000 klientu. Pašlaik atslēgumi ir reģistrēti lielākoties valsts rietumu un vidus daļā, un šobrīd lielākais atslēgto klientu skaits ir reģistrēts Tukuma un Talsu novadā. Detalizēta situācija tīklā ik viens var sekot sadales tīkla mājaslapā, kur mums ir pieejama digitāla atslēguma karte. Tur redzams arī konkrētas adreses, kurās esam reģistrējuši elektroapgādes pārtraukumus. Tātad, ja mēs šajā kartē redzam, ka mūsu adresē jau ir reģistrēts bojājums, par to mums vairs jāsmiel, tad to mēs esam pieskasējuši un strādājam pie bojājuma novēršanas. Pašlaik mūsu elektromontieri arī visā Latvijā darbojās strādā pie bojājuma novēršanas, bet jāsver gan, ka situācija elektrotīklā ir mainīga. Novēršot bojājumus kādā vienā tīkla posmā, tie var parādīties arī citā posmā. Vienlaikus arī konstatējot bojājumus, mēs iespēju robežās elektroapgādes cenšamies jau atjaunot pa citām elektrolīnijām jautājums bojājuma novēršanas. Jūs teiktu, ka ir nepieciešams zvanīt jums, ziņot par bojājumiem, vai tomēr sadales tīkls pietiekami automatizētā veidā redz, kurā vietā šie pārāvumi ir izveidojušies? Jā, nu, ja mēs redzam, ka mums mājās ir pārtrūkas elektroapgādes, tad tas pirmais solis tomēr būtu došanās uz šo digitālo karti. To var darīt no datora, to var darīt no telefona, ievadīt savu adresi, un ja mēs redzam kartē, ka jā, šeit ir reģistrēts šobrīd pārtraukums, tad nepieciešams mums ziņot vairs nav. Vienkārši šādā veidā mēs atskaukosim šo mūsu bojājumu pieteikšanas kāru, lai to var sazināt kādās bīstamākās situācijās. Jā, un, bet es mazliet pārtraukšu, bet nu, ir jau gana daudz cilvēku, kas dzīvo pirmkārt bez datora, otrkārt ar telefonu, kurā nevar paskatīties digitālo karti, ar parastu podziņu telefonu. Kā tad viņiem rīkoties? Jā, protams, tādā gadījumā tad var zvanīt mums uzreiz bojājumu pieteikšanas tālrunis, kas ir dienas tālrunis 8404. 8404 bojājumu pieteikšanas tālrunis. Tālrunis. Un esam īsi, cik ilgā laikā ir plānots atjaunot elektrību Tukumā, Talsos, nu tur, kur tagad tas nav? Vidēji bojājumu mēs novēršam laikā līdz 3 stundām, bet nu šādās plašās mazveida bojājuma situācijās, protams, ka tas var aizņemt arī ilgāku laiku atkarībā no bojājuma sarežģītības.